jo, mēs veidojam savus apus, savus, bet daudz un dažādām lietām. Gan patērēt, gan par zīmēm, gan par presti. Un šī pētījuma rezultāti atklāja daudz interesantas lietas. Tad, piemēram, kā viena no tādām ir tirdzniecības centra atpazīšana. Cilvēki, kad viņiem jautā par to, kāds tirdzniecības centrs jūs zinat, diezgan liela daļa atbild par to, ka viņi būtībā visvairāk atpazīst tirdzniecības centra stāvokli. Savukārt, tad, kad viņiem jautā par iepirkšanos, tad viss veikals, kurā visvairāk iepērkās, ir tieši tirdzniecības centrs, kurā iepērkās, ir Alko. Tas parāda to, ka cilvēki vienmēr iepērkās tieši tajos veikals, kurus viņi zina. Tāpat arī atklāsme bija par mobīlo telefonu zīmoli, kur absolūts līders gan atpazīstamībā, gan attieksmē par to ir Nokia. Visi šie rādītāji un sievieši un vīrieši bija